Šodien strādājam ar likumprojektu grozījumu alkoholisko dzērienu aprites likumā, reģistrācijas numurs 217 un otrais lasījums. Mēs esam saņēmuši 47 priekšlikumus. Visiem alkoholisko dzērienu aprites likuma grozījumiem ir viens leģitīms mērķis – samazināt alkoholu patēriņu un uzlabot sabiedrības veselību. Kopumā sabiedrībā attieksme ir ļoti dažāda, un to arī var saprast. Taču Saeima saskārās ar divu būtisku pretpolu cīņu. Tās ir biznesa intereses, kuras ir vērstas uz katru nopelnīto vai nenopelnīto eiro, un tie, kuriem svarīgāka un primāra ir sabiedrības veselība, demogrāfija un ražīgs darbspēks. Ar tik dažādiem mērķiem arī diskusijas nevienmēr ir vieglas un produktīvas. Alkohola tirgotāja galvenais arguments bija diezgan dīvains nosacītas rūpes par valsts ienākumiem. Ierobežojot alkohola tirzniecību, cietīs Latvijas ekonomika un budžets. Tomēr mēs neesam tik nožēlojami valsts, ka valsts budžeti veido tikai alkohola patērētāji. Un mēs arī papētījām budžeta veidošanu. Zaudējumu kopumā saistīt ar alkoholu lietošanu ir 600 miljoni gadā. Savukārt akcijas nodokļa budžets, uz ko balstījās pretestību grozījumiem, ienes 258,6 miljoni gadā. Tā kā uzstādījums, ka cietīs budžets, īsti neatbilst patiesībai un skaitļiem. Savukārt Pasaules veselības organizācijai, SPKC un veselības ministrijai galvenais mērķis priekšlikumiem ir samazināt alkoholu patēriņu un uzlabot sabiedrības veselību. Alkohola lietošana ir viens no galvenajiem riska faktoriem, kas negatīvi ietekmē Latvijas iedzīvotāju veselību un apdraud arī apkārtējās sabiedrības drošību. Mūsu valstī 51% visu nāves gadījumu ir saistīti vairāk vai mazāk ar uzvedības riska faktoriem, tai skaitā alkohola lietošana. Latvijā patērētais alkohola daudzums ir augstākais starp Eiropas Savienības un OECD valstīm 12,2 litri tīra alkohola patēriņš gadā uz vienu iedzīvotāju, ieskaitot bērnus un arī tos, kuri alkoholu nelieto. 8,1% no visiem nāves gadījumiem saistīti ar alkoholu lietošanu. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dati rāda, ka 44,600 izsaukumi katru gadu ir saistīti ar alkoholu lietošanu, kas valstī izmaksā tieši 12 miljonus. Kopumā alkohola radītie zaudējumi valsts budžetā ir mērami 600 miljoni, un ar alkoholu lietošanu saistītā pētījumā aprēķinātās kopējās tiešās un netiešās izmaksas sastāda 1,3 līdz 1,8% IKP. Ieņēmumi no akcijas ir aptuveni 0,7% no IKP. Komisijā ir gandrīz vienots uzskats, ka alkohola patēriņu iedzīvotāju vidū ir jācenšas samazināt gan ar izmaiņām likumā, gan dažādiem sabiedrības izglītošanas pasākumiem, īpašu uzmanību vēršot tieši jauniešiem –